Nu, labdien, dārgie draugi! Šodien mēs dodamies kārtējo reizi ekspedīcijā. Uz kurien mēs šodien braucam ekspedīcijā? Es braucu pa Sahandarīšu. Ā, Diana, es atvainojos, mēs nepareizot cilvēku sēžam šodienas ekspedīcijā, tāpēc nomainam Diānu uz Ačiņu, okei? Okay? O, un Ačāniņš ir šeit. Kā nu, savu Ačāniņš? Ašan? Vai Jore? Labi. Vai Kristaps? Labi, Jorec Ačāniņš, ja? Tātad, klausieties uzmanītēt, pastāst, kas notiek, ko mēs šodien darām. Šodien mēs braucam filmēt coveru uz Bermuda dilstūra jauno dziesmu Roku okeāns. Es nezinu to dziesmu. Nu zini, nu tagad beidz. Nu, labi, nezinu. Nu izviecies, nu atkal. Labi, tagad mēs aizbrauksim pakaļ gaismām un tad mēs braucam uz mūzikas skolu. Paldies, Pavlu Jurjānu mūzikas skolai. Es esmu riktīgi tāds, zini, inteliģenti cilvēki, klāvieris, tur zini, ko vēl klasika. Aha. Labi, Jorec izvēlējās Bermuda dilstūru. Jā. Nu nekas. Tādā smalkā stilā, smalkais stils, tas nebija tā domāts, bet tādā liriskā izpildījumā tas ir domāts. Mm-hmm. Jo tā dziesa ir tāda balīša, tur zini, galvs. Nu jā. Es vienkārši saviem, nu, OZI channel skatītājiem gribu iedot iespēja apsīties, kā notiek process, kā mēs viss darām, kā Jorec nemāk spēlēt klāvieres un viss. Kā Jorec māk spēlēt klāvieres, mūzikas skolas pabeidz. Šī ir tāds sīkumiņš šodien palūries mokiņā. Nu, davai sarunājuši. Kur tu man esi ievedis kaut kādos kriminālajos rajonos? Kāds vēl kriminālajos rajonos? Šeit dzīvo uz 200 tūkstoši maksā. Kāds vēl kriminālajos rajonos? Vienkārši bandoskijos kaut kādos bruģos te pamestos. Nekas tuņās aizbrauksim. Jā, uztaisīsim unboxing mūsu lietiņām, ko mēs esam... Tieši tā, īrējuši. Nu, lūk, tuņās uztaisīsim unboxing mūsu mantām, ko mēs esam paņēmuši uz nomu. Un sāksim filmēt, kā jūs skatīsieties, tie pāris 20 cilvēki, kas skatās manas logs. Kā jūs skatīsiet, kā mēs filmējam visādas tur jūgas. Jorec anekdotes visu laiku stāst... Oj, Ačāniņš. Ačukiņš, āņukiņš stāstīs, kas šitā ir vieta? Nu, nē, tur ir tā. Tagad mēs ķeramies pie unboxing, ja? Kas mums šodien lācītim vēderā ir? Šeit mums ir gaismas. Kādas gaismas? LED, jā. Nu, kāda firma, kas tu ko? 5,2? Pareizi, malacis. Un to es saprotu. Ačiņš zina, kas mums te. Reku logu šķīdrumi ir slavenie, kurs. Piedalīties konkursu. Ance vinēja, Alisa vinēja. Osīt, šeit nav tāds ļaunais neādot bausmas. Un es viņus neādot, jūs visi vinē. Šeit ir prožektori, uzmanīgi. Nākamajā konkursā mēs izspēlēsim šito eļu. Ā, mums ir žiju un krāns, otrais. Ej, tu nost. Ej. Te ir kamera ar lēcām un visādiem pričindaļiem. Un te ir pats galvenais, te ir bisi. Tas ir pašaizsardzības nolūkos, tāpēc, ka man aizved uz kaut kādu krimināļu no rajona. Te pasies visur bandīti staigā apkārt. Statīvs. Ā, mums vēl ir statīvs. Ej, tu nost. Un vēl. Šito mēs ņemsim? Es domāju, ka tas ir visi. Es domāju, ka neviens neko nedomā, tāpēc, ka neviens nesaprot, par ko iet runa. Šeit vēl statīvs. Ā, okei. Okay. Nu labi, tam mēs dodamies uz mūzikas skolu. Ačiņš tagad sportists, pasties nevar. Nu, kas ir putriņa akal? Nē, nu. Kas ir Ačukiņ? Nu ka nesā somiņas. Normāli mūzika paiem, sakraujās un viss notiek. Nu labi, nav ko ņirgāties. Ačiņš jau cenšas viss kārtībā lepu. Streipuļo tā kā zin kā tur vēl. Ačiņ, dabar nāc iekšā. Ačiņ, turies. Nu kas? Nāc. Es teicu, Ačiņ, tu var mierīgāk. Nevar iespēlēt. Ačiņ, ļaujies. Ienāca skolā, tur viss sūdz teicu. Ačiņ. Šeit ir tas apgaismējums, zin, kur raustās tā. Tāpēc pals jāpārslēdz bija no NTCS, bet ne slinkums teica pareizi. Pausties, kas tas pa klavieriem, cik viņas maksā, tu teici? Es nezinu. Nu kā nezinu? Es precīzi nezinu. Kāpēc te ir netīrs, kāpēc viņas nav nopulētas līdz ziliem? Pausties, kāds klavieris. 25 tūkstoši eiro viņas maksā? Ej, tu nost. O, tu, Jore, tu esi profesionāls. Man nedrīkst viņam skarties? Nekādā gadījumā. Pirksts nospiedums. Nu, viņas vēl ir aizslēgts. Ej, tu nost kā zelta lāda kaut kā. Pārsties, kāda te iekšā zelta, ne, bet su... Wow, kāds te ērģēls vai kas? Nu, zin kā, nu, es tak neesmu, šeit te ir muzikants, es jau nezinu. Nu, parādi kaut kādi tur. Freestyler! Skaisti.
Nu? Tad mūsu melodija šodien. Atver somu vaļā savu skatos. Diana man persika ielikus no rīta pa kluso. Nu, redz, cik mīļi. Un tas ir jauki. Un tas ir jauki. Un tā ir sirds lieta, pareizi? Ņem, ņem, ņem. Es tagad izlieku gaisas. Ačiņš ir vilknīgs. Es aiziešu pagarināt, lai pameklēt, lai tikai nebūtu jāskrū vai nekas. Video filmēšanā gaisa ir ļoti svarīgs faktors. Tāpēc, ja jums ir daudz maz nopietni projekti, cenšaties vienmēr izmantot gaisas. Tadā! Gaisas ir izpakots, tagad vajag elektrībā iesprost, un tad mēs jums sāksim uzstādīt kaut kur ap klavierēm, meklēsim kadrus un sāksim filmēt. Protams, nu kas ir Ačiņ? Protams, ka mums vēl vajag uzstādīt kameru, nostabilizēt uz žilnu krāniņu otrā. Šķiet, ka celtniecībā ir. Jā. Ej, tu no stačiņu dobīti. Es sarunāju. Dobīti. Ej, večkiņ, pasies, pazūt tie kas. Nu, mēs esam uztaisījuši bāzes apgaismojumu šobrīd. Salikuši apkārt gaismas. Vēl mēs skatīsimies, kur mēs... Forši kādās. Jā. Ačiņ! Tu esi vienkārši tik debišķīgs! Ačiņ! Ačiņ, ja tu zināji, ka es arī esmu? Es šodien pirmo reizi mūžā spēlēju klavieres, par kuras maksā 25 000 eiro. Klimping pol. Nu, super. Labi, mēs tagad sagatavosimies un tā mēs sākam. Ej, tu nost, kā mēs smauksim? Visi tur skries, plaudēs, tu pilna zāle cilvēkiem, pareizi? Jā, tieši tā sanāks cilvēkiem. Nu, davai, vienu beatboxiņu slēdz ārā kameru, dai. Gatavs? Action. Nu tad lūk, mēs esam ķipa saregulējuši tagad apgaismojumu. Jums ir jāiet uz Joret kanālu, jānoskatā šis video. Tāpēc jums obligāti jāabonē Ozī čanelu, lai redzētu nākotnē, kā mēs, kā esi visādiem jorāniem, ačāniņiem. Un ja jums vajag šādu klipu uztaisīt, tad zvaniet Ozī čanelu. Ozī čanelu, ja? Franču smaržas vai itāļu? 5. Skaidrs. Nu lūk, tad uz šo visu aizgājas diezgan ilgs laiks. Tagad ačāniņš aizies līdz stoltai izskakāsies. Šoreiz ne Circle K-jā. Un mēs varam sākt. Labi, neidmocies. Ej, ej, uz to to. Nu ko, 17.43. Ačāniņš tur minerāls atdzēries, jau Krišāns iet cien. No cikiem mēs esam? No 9, 10? Nē, no 11.30.
Bet augšā es braucu uz centru uz savākt visas nomas lietas. Nu, pasies, līdz 6:00 vakarā. Un tā ir tikai pirmā diena. Kā šeit ir laikmatērē. Nu, tagad mēs taisamies uz mājām, jo pa daudz jau ir stundas šeit. Un mēs rītā turpinām, ar šo viss arī nebeidzās. Ko tu domāji, te pa vienu dienu nofilmēs te kaut ko? Un davai, tad tiekamies no rīta pagaidām. Bet nu, es domāju, ka šis viss būs vienā vlogā. Ko tu man te... Ačiņ, bļāmēc, klausies! Ačiņ, bļāmēc, kriškaņ! Nu, labrīt! Šodien ir otrā filmēšanas diena. Pareiz diena? Jā. Tu jau viss saproti, kas notiek, kur, ko pareiz? Loģiski, es taču biju vakar. Kur? Nu kā, kur? Tur. Tur? Diana ar vakar bija, viss kārtībā. Nu jā, kā vienmēr diena iesāks ar Dianu, turpinās ar Ačāniņu. Tā kā, Ačiņ, 1, 2, 3, nu tu esi šeit! Ačiņš, bļāviens, nu čau Ačukāniņ, nu kas ir? Kur tu man atkal te vadā pa kaut kādiem bedrainiem rajonu ceļiem, nu? Bedrainiem ceļiem. Vienkārši Ačiņš vienkārši man nobojās visu hadenu mašīnē, nu? Vienkārši, es viņš teica, man prasa kaut kur aizvest un pats nezinu adresi. Tu vari pateikt, uz kurien jāprat? Taču taksists esi, ej. Ā, taksists. Nu, tad man vajadzētu samaksāt priekšlikumu maksiņu. Nu, ko, stelējam kameras augšā. Tam mēs nofilmējam mums vienus vajadzīgos kadrus un tam maucam uz to mūzikas skolu. Un ej tu nost! Tri paloski! Ā, nē, tevi divi paloski! Dvie paloski! Kavēm 10 minūtes. Tu, vietējais puiki, izsitais bandīts. Tā, nu labi, mēs esam no slēgtās vietiņas, tās tur otrs nonākuši uz citu vietiņu. Šeit mēs uzfilmēsim vēl kadriņas, kā Ačāniņš iesdos pa purnu vienam, jo viņš saģērbies kā sportists. Vienam. Nu, ko tu man uz čības kaut kur su, bro? Vienam cilvēkam, kurš sauc man par Ačāniņu. Nu jā, tā mēs uzliksim krāniņkliņu, uzstēlēsim. Un tā mēs te skrienam daudzamies, tad viņš piekāju salto, le par kjurta taisa. Jā. Smukie kādri. Pēc tam Jorets savā kanālā ieliks, kā viņš te mētā visu salto, jo man te ir parastais lodziņš. Ārā mēs tikām galā ar kadriem. Ačāniņš kā vienmēr failings kaut kāds dažs te taisīja. Nē, nekas nebija. Visā ātri sanāca diezgan labi. Šodien viņam vieglāks somas ir, zin kā, nav tā kā vakar tur satirinājies gāja kaut kādī. Nav gan vieglāks, tikai smagāks. Nu, beidz, Ačiņ. Es gan esmu ūdens pudeles. Nu, ko ejam fināli daļu filmēt? Nofilmēsim, kā tīteriņ skraida apkārt klavierēm. Tad jānopērk. Tad sasmīdinās un tad, kad tu rakstīsi, es smirš. Jānopērk tenī aparātā, te iekšā tad kafija pa 50 centiem izrādās. Jā, ļoti laba kafija, es jums iesaku. Ja jūs vēlaties, tad jā. Jūs tā kā viņi nevarēs durs atrast. O, putriņ no rīta gan iemauc, jā? Kad sotak putri iešā. Sotak, jā, tieši tā. Labi, visi ejam iekšā uz tiem kabinetiem, zin kā. Tikai galvenais neuzvedies skaļu skolā, jo tu visu mūzikas instrumentus spēlē. Nopietni, doj, raksikšā. 3, či, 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 o, zi, čanel, abonējiet, o, zi, čanel, a. Slādiņu, nu kam? Nē, bišķi piestrā, noslīpēt to melodiju, vai kas tās ir? Ti, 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 o, zi, čanel, abonējam, o, zi, čanel. Šitāda mūzika jāspēlē, ne jau tur... Man tas neinteresē, vecīgi klausies saņemis, tad tā ir mēs vācamies nost, viss ir izdarīts. To, ko mēs šodien... Nē, to, ko mēs šitās divas dienas filmējam, to visu jūs redzēsiet Jorete kanālā.
tas jau ir iznācis. Principā, ja godīgi, tad, kad jūs skatāties šo, viņš jau ir iepostēts Jorita kanālā. Tā kā tie, kas varbūt nav redzējuši, var droši apsīties, ko tam mēs tur uzfilmējām. Un pa lielam es neko vairāk nekomentēšu par šo visu. Īstumā diezgan smagi bija, iegodīgi tā grūti. Jā, īpaši Oskaram, tāpēc, ka viņam bija jāskraida ar... Es vienkārši apkakājies tas skraidības, lai nolūk man bija nosvīt, bet tas tā... Nu, tas bija mazs ieskatiņš divās dienās, ko mēs izdarījām un ko uzfilmējām. Ceru, ka bija interesanti. Es ceru, ka jums patīk vispār aizkūstis kaut kādām lietām redzēt. Domāju, ka jums patīk. Ja patīk aizkūstis skatīties, tad... Tad spiediet laiku un abonējiet no kāpa kanāla un uzspiediet zvaniņu. Un tad abonējiet Nukaps zvaniņu un abonējiet Ozī channel ar visu zvaniņu kopā. Un tiekamies kādā nākamajā... Video. Šitu visiem jāmāc skildi. Davai, čau!